Re, viss ēters ir te! Atjaunots Mežotnes baznīcas tornis un debesīs atkal slējas tā smaile. Turpmāk tornis gan būs nevis sakrāla celtne, bet turisma objekts ar ekspozīcijām un skatu platformu. Iepriekš barokālā stila tornis atjaunots starpkaru Latvijā, bet tika sagrauts otrā pasaules kara laikā. Pēdējo divu gadu laikā Mežotnes baznīcas tornis piedzīvojis atdzimšanu. Šā gada februārī tornī jau uzlikts kupols, bet tagad pēc 77 gadiem tajā atkal pacēs smaile. Tieši šī spice ir 13 metri augsta. Viņai tā teikt, tā galerijas apakšdaļa veidota no 8 stūru formas. Un tad diametrā tas tā teikt, skatu laukums augšā būs aptuveni 2,5 metri. Augstāts tā kā un jā, un tad šo te visu, tā teikt, Mežotnes apkārt un visus tālos laukus varēs redzēt aptuveni no 27 metru augstuma. Precīzu datu par baznīcas būvniecību gan vēstures liecībās neesot, viens zināms, ka dievnams šeit bijis jau ļoti sen. Pēc tam hronikām jau 13. Gadsimtā te bija Zemgales bīskapija un vienu brīdi tas bīskaps Sēdekls bija Mežotnē. Un, nu, nav zināms, kur viņš bija. Vai viņš Pilskalnā bija kaut kādas ēkas pēc Zemgaļa Pilskalna nodedzināšanas vai kur. Un ja jau te bija bīskapi Sēdekls, tad vajadzēja būt arī kādai kapelai vai baznīciņai. Pašreizējā ēka pēc sagraušanas Pirmajā pasaules karā uzbūvēta Latvijas brīvvalsts laikā pēc Kārļa Bikšas projekta. Tolaik arī atjaunots lepnas barokālais tornis, kas atkal sagrauts Otrā pasaules kara laikā. Glīst leģenda, ka divi krievu kareivi toreiz saderējuši, vai torni izdosies iznīcināt ar pirmo reizi. Tas gan izdevies tikai ar otro reizi. Apmēram 75 gadus pēc kara Latvijas-Krievijas pārobežas projektā tornis atjaunots un turpmāk papildināšot turismu maršrutu novadā. Ņemot vērā, kā īsti tam turistam nav kur šeit pavadīt laiku, jo mums pārsvarā lielāko ties uzņēmēji nodarbojās ar lauksaimniecību. Tad šāds papildus turistu piesaistes punkts ļautu viņam ilgāk pavadīt laiku šajā teritorijā. Nu un tagad vēl pie tam reformas visas kontekstā, viņš arī lieliski kā turismu objekts attīstās kopā ar Mežotnes pilskalnu un iekļaujās mums kopā ar Mežotnes pili, Bauskas pili, veidojot tādu lielisku loku. Šovasar turnī tikšot iekārtot ekspozīciju, kas stāstīs par seno zemgaļu dzīvi, bet vēlāk būšot arī materiāli par baznīcas vēsturi. Tiesa gan apmeklētājiem turnis visticamāk šovasar nebūšot pieejams, jo, ja ministrija apstiprinās aizdevumu, vasarā tiks uzsākt arī dievnam ēkas atjaunošana. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Zemgales.